Re, viss ēters ir te! Tad sekoja mana tikšanās ar kultūras ministriju, kur man paskaidroja to, ka šī situācija, kas tagad ir izveidojusies, viņa, protams, ir ļoti nepatīkama, ka vispareizākais veids šobrīd izsludināt atklātu konkursu un aicināt mani tajā piedalīties, lai neatkarīgai komisijai ir iespēja izvērtēt vēlreiz manas Danas Bjorkas stiprās puses, manu lojalitāti gan valstī, gan teātrim, gan sadarbībā ar kolēģiem un kolektīvu, un arī izvērtēt citus iespējamos pretendentus, lai minētu tas spēcīgākais. Es pilnībā atbalstu kultūras ministrijas komandu šajā lēmumā. Es konkursam pieteikšos, es eju uz konkursu, es noteikšu kandidēšu, vēlreiz un vēlreiz rādīšu, pierādīšu, stāstīšu par mūsu plāniem, kādi viņi ir nākotni. Un, kā saka, lai uzvar spēcīgākais. Mans darbs ir pierādīt, ka es esmu spēcīgākais.